Sveiki! Mēs atrodamies Sija Kalnai saimniecības teritorijā. Pa kreiso pusi no manis atrodas ziemaskviešu izmēģinājumu lauks, kur arī ir miežurudzi, tritikāli un dažādas izsēs normas. Pa labu roku no manis atrodas lielisks rapšu lauks, kurā mēs pētām arī vairākus agrotehniskos paņēmienus, izsēs normas, sējas termiņus un dažādas citas smukas lietiņas, ko mēs izmantojam augu aizsardzībā. Tagad mēs atrodamies uz rapšu izmēģinājumu lauka, kur mēs arī tāpat kā ziemaskviešos un ziemē labības pārbaudām dažādus sējas termiņus un izsēs normas. Mēs pārbaudām arī vairākas šķirnes. Kopumā bloks ir aptuveni 200 metrus garš, kur mēs esam iekļaujuši arī dažādus augu aizsardzības līdzekļu un mikroelementu izmēģinājumus arī. Līdz ar to šogad rapšu izmēģinājums ir ļoti komplicēts un kombinēts, kur mēs mēģinām pārbaudīt visus mūsu risinājumus, kas ir uz dotu brīdi pieejami. Plus viņus uzlikt uz tām šķirnēm, kas ir mūsu portfolio, lai pielāgotu augu aizsardzības schemas mūsu zemnieku vajadzības, mūsu agroklimatiskajos apstākļos. Un uz doto brīdi arī atrodoties šeit jau septembra beigās, mēs ļoti labi varam redzēt starpību gan starp šķirnēm, gan izsēs normām. Šeit ir arī vēl integrēta viena inovācija. Mēs esam uzlikuši uz šī izmēģinājuma laukā arī viedu meteostāciju, kas ir lieliski iespēja mums arī ievākt datus no visiem abiotiskajiem stresiem, kā mūsu augi reaģē uz noteiktiem vides apstākļiem, un pēc tam arī izprast labāk mūsu augu aizsardzības schēmas un tehnoloģijas, kā arī varbūt pievērst uzmanību vairāk mūsu portfolio un arī veikt vajadzīgas korekcijas un uzlabojumus rekomendācijas. Mēs tagad atrodamies uz ziemaskviešu izmēģinājumu lauka, kur mēs pārbaudām dažādus sējas termiņus un izsēs normas. Ko mēs uz dotu brīdi redzam, principā pirmais sējas termiņš ir jau pilnībā sadīdzis, vēl tur kaut kas piedīkst, ņemot vērā arī to, ka tie dikšanas apstākļi nebija īpaši labi, bija diezgan mitrs, bet kaut kādā veidā tomēr sanāca arī sagatavot to augsni un arī to seklu iemuļāt. Arī atbraucot uz mūsu izmēģinājumu lauka, būs iespējams redzēt, kā tad mums ir sanācis, protams. Un tad uz doto brīdi mēs redzam, ka ziemaskvieši sākuši cerot. Par fitopatoloģiju, tā kā mēs izmantojam augstu kvalitatīvo seklu kodni sidronu, tad uz sējumiem mēs neredzam fuzariozi vai stibra pamatnes kādas slimību iezīmes. Tomēr ir atsevišķi kontrolas lauciņi, kuros netika izmantota kodne, un mēs redzam, ka tās slimība šogad arī izplatās un ir aktuālā. Līdz ar to tiem zemnieki, kas vēl joprojām turpina kaut ko sēt, tomēr ieteiktu izmantot arī kodni. Runājot par citām slimībām, tad vēl joprojām nav nekas redzams, vēl nekas nenāk. Bet mēs arī labi atceramies, kad ar rudens slimībām mēs varam tikai strādāt preventīvi, kad īsti fungicidi tur nav, izņemot to, kas ir tā kā kodnes. Izsējas normas. Tad mēs šeit pārbaudām 300, 400 un 500 seklas uz kvadrātmetru. Tad es teikšu viens no optimālajiem, vidējiem un bieziem sējas termiņiem, kuros mēs arī pēc tam novērtosim fitopatoloģiju. Kopumā šeit uz kviešu lauka jūs varēsiet redzēt 8 izmēģinājumus. Ir slēsē iesētas vairākas šķirnes, vairāk par 10 šķirnēm. No mūsu portfoļiem ieskaitot ziemaskviešus, miežus, tritikāli un rudzus, kā arī ir vairāki izmēģinājumi, kur mēs pārbaudām agrotehniku, tos pašus sējas termiņus un izsējas normas. Gatavojam izmēģinājumu lauku arī priekš vasarai izmēģinājumu, kur arī mēs pārbaudīsim dažādas izsējas normas un tehnoloģijas, kā arī vēlāk jau pavasarī uzliksim arī mūsu augu aizsardzības schēmu un mēģināsim izprast mūsu produktu efektivitāti jau strādāt uz mūsu šķirnēm. Tā kā visi esat gaidīti mūsu izmēģinājumos.